Re, viss ēters ir te! Mana ikdiena nav parasta. Dienas ritms ir ļoti mainīgs un plūstošs. Viss atkarīgs no tā, kādā stadijā ir pētījums. Tā saka Nadīna Medne. Apziņa par iespēju sniegt savu ieguldījumu sabiedrības labā ir galvenais iemesls, kāpēc viņa ir nonākusi zinātnē. Un Nadīna savos pētījumos apskata kultūras nozari no visdažādākajām pusēm. Un vairāk par viņu stāsta Uldis Birziņš. Man laikam tas nebija tāds apzināts ceļš, tas notika neapzināti jau uzsākot studijas Latvijas kultūras akadēmijas bakalaura studiju programmā. Un es atceros, ka pirmajā studiju gadā, pirmajā jau semestrī pie mums atnāca vecāku kursu studenti un tā kā lūdzu palīdzēt pētījumos. Tieši tā apstākļu sakartības rezultātā aizsākās Nadīnas Mednes interesi par pētīšanas, izzināšanas procesu un ceļš uz zinātni. Šobrīd viņa Latvijas kultūras akadēmijā studē maģistrantūrā, savos pētījumos apskatot kultūras nozari no visdažādākajām pusēm. Man ir tā, ka man interesē ļoti daudz kas, līdz ar to es esmu iesaistīta arī dažādos pētījumos, piemēram, studiju laikā es biju iesaistīta pētījumā, kur mēs intervējām cilvēkus, lai noskaidrotu viņu domas un viedokli par viltus ziņām un vai viņi paši ir tā kā kādreiz dalījušies ar šīm te viltus ziņām. Un tad attiecīgi šis te pētījums par viltus ziņām tika izmantots arī kādas teātra izrādes iestudēšanas tā kā procesā, kā tāds pamats. Fake news jeb viltus ziņas, tā sauc teātra trupas Kvadrifrons radīto un spēlēto izrādi, Nadīna pēta mūsdienu kultūras procesus, to, kas notiek tieši šodien, tajā skaitā kultūras nozars saistība ar uzņēmējdarbību un to, kā pielāgot savus produktus pandēmijai un digitālajai videi. Pagājušajā gadā mēs ar kolēģiem pētījām tādu lietu kā kultūras piedāvājumu turistiem, kas ir tas, ko Latvijā turisti, teiksim, un īpaši Rīgā var apmeklēt. Mūsu tas mērķis bija noskaidrot, kas ir tie veiksmīgākie varbūt piemēri, kuras organizācijas un iestādes ļoti labi strādā ar šiem ārzemju turistiem un ir spējušas piesaistīt turistus ar savu pakalpojumu vai produktu. Nadīnā ikdienā nākas ļoti daudz sarunāties gan ar dažādu jomu ekspertiem, ar vienkāršiem cilvēkiem, ar jebkuru, kur interesē kultūra. Tās ir lietas, kas viņai ļoti patīk savā darbā. Es varu raksturot viņu kā tiešām uzņēmīgu jaunieti, kurai ir pētnieces prasmes, spējas un arī šī te, uzņēmēja spēja pārliecināt par savu viedokli un iestāties par to, kas ir ļoti svarīgi. Nadīna domā apzinīgi, mērtiecīgi, stratēģiski par savu karjeru un vienlaikus, lai savu karjeru plānotu, viņa iesaistās pētniecībā, lai kaut ko vairāk par katru to kultūras nozares jomu uzzinātu. Nadīna atzīst, ka visvairāk savā studijās viņai patīk piedzīvot un redzēt savu izaugsmi caur pētniecības procesu. Man laikam visvairāk patīk tā sajūta, ka tu sniedz kaut kādu ieguldījumu sabiedrībai, ka tas, ko tu dari, var noderēt sabiedrībai, kādam cilvēkam. Deksme un spēja pētīt ir svarīgas īpašības, kas nepieciešamas jaunajos zinātniekos. Nadīnai tādas ir. Uldis Birziņš, Laurs Dundurs, Latvijas televīzija.